Labdien, man dārgie! Šodien es gribu stāstīt līdzību atkal par augiem, par trījiem kokiem. Tad reiz dzīvoja trīs koki. Un viens no tiem sacīja, es gribētu, lai mani nocērt un lai es kļūtu par lādi, kurā varētu likt dārglietas un zeltu. Cits koks sacīja, ka es gribētu, lai man arī nozāģē un lai es kļūtu par lielu kuģi. Un kad trešais to visu dzirdēja, ko teica tie pirmie divi, viņš sacīja, es gan gribu augt un kļūt liels, lai cilvēki redz manu lielu, manu godību un lai slavē manu radītāju. Un pēc kāda laika tika nocirsts pirmais koks, un viņš nekļuva par lādi, bet kļuva par silīti, kurā bija guldīts Jēzus Kristus. Otrais arī bija nocirsts un no viņa uztaisīja laivu, kurā sēdēja mācekļi un Jēzus Kristus. Un trešais bija sazāģēts dēļos un pēc kāda laika viņš bija uztaisīts par krustu. Un šo krustu nesa Jēzus Kristus, un Jēzus Kristus uz šī krusta piepildīja savu misiju, un šis krusts kļuva par tiltu starp debesīm un zemi, tātad caur Jēzus upuri, caur viņa krustu mēs šodien varam būt salīdzināti ar Dievu. Tātad mēs domājam kaut ko vienu, mums liekas, ka tā ir tā bagātība, ja, ka es varētu būt par lādi, jā, man varētu būt zelts, varētu būt kaut kāds dārglietas, bet Dievs saka, es kaut ko daudz labāk esmu paredzējis. Tātad, ja tu būsi savienots ar mani, tava laime, tava bagātība būšu es. Es gribu tevi šodien lietot, un kad mēs lasām Jesajas 55. Nodaļu, šeit rakstīts 8. un 9. pantā tā, jo manas domas nav jūsu domas, un jūsu ceļi nav mani ceļi, saka tas kungs, cik augstākas debes ir par zemi, tik augstāk ir mani ceļi par jūsu ceļiem, un manas domas par jūsu domām. Tātad to, ko Dievs domā, tas ir mūžīgs, tas ir daudz ietekmīgāks, tātad tas ir tas, preš kā ir vērts dzīvot. Tāpēc kungs šodien mūs aicina, lai mēs ne tikai esam pieņēmuši glābšanu, ne tikai mēs saņēmām no Dieva, kāpēc mēs atnācām pie viņa, jā, lai Dievs piedod mūsu grēks, un mums bija vēl kaut kāds problēmas, lai Dievs atrisina šīs problēmas, bet tad, kad atrisinās problēmas, cilvēks, nezinu, preš kam tad viņš īsti dzīvo, tātad mums ir aicinājums. Dievs tevi ir glābis, tevi attīrījis, tevi ir stiprinājis, lai tu tagad varētu citus stiprināt, lai tu varētu izpildīt savu misiju, uz ko tu esi aicināts. Un tikai tādā veidā tu varēsi sajust šo te pilnību, kad tu būsi savienots ar kungu, ar viņa domām, kad tu pacelsies līdz viņa augstumiem, lai uzzinātu Dievs, kādas tev ir domas uz manu dzīvi. Kāds ir redzējums? Es ļoti lūdzu, parādi man šo te filmu, ko tu redzi, tātad kā tu redzi, es gribu redzēt. Un, kad tas būs tavā dzīvē, ko Dievs tev atklās, ko Dievs tev parādīs, tu redzēsi, aiz tā stāvēs Dieva spēks, aiz tā stāvēs Dieva svētība. Un tāpēc vislabākais priekš tevis ir būt tanī, uz ko tu esi radīts. Mans mīļais Dievs, paldies Tev par visu, ka mums ir aicinājums. Paldies Tev, ka mēs gribam kalpot Tev, mēs gribam darīt Tavu prātu. Tāpēc es pateicos, mans mīļais Dievs, ka tas vislabākais ir palikt uzticamiem tanī, uz ko Tu esi mūs aicinājis un nolicis, lai mēs tanī nesam Tev augli. Es pateicos Tev, Dievs, es Tev ļoti lūdzu arī par šo te cilvēku, jā. Viņam nav dzīvē vīzijas, viņam nav dzīvē mērķi, viņš nedzird tavu balsi, viņš staigā kā aklis. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, parādi to, uz ko tu viņu esi radījis. Tev ļoti lūdzu, ņem viņu savās rokās un vadi viņu tālāk, lai viņam kļūst zināms tavas domas, lai viņš staigā pa taviem ceļiem. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī, lai tas, kas ir tas augstais, tas pilnīgais, lai tas arī notiek, Dievs. Es pateicos Tev par to, Dievs, svētī šo cilvēku bagātīgi, lai Tavs plāns uz 100% piepildās viņa dzīvē. Paldies Tev, to lūdzam, Jēzus vārdā. Āmen.
lai Dievs svētī tev bagātīgi šajā dienā un vispār visā dzīves ceļā. Visu labu!